Ministru kabineta balva ir otrs augstākais apbalvojums Latvijā un to pasniedz par nozīmīgiem darbiem vai nopelniem mūsu valsts labā. Ar stāvu ovācijām saņemot balvu, uz skatuves tika sagaidīts rakstnieks Alberts Bels. Viņš apbalvots par izcilu sniegumu Latvijas literatūrā un ieguldījumu Latvijas neatkarības atjaunošanā. Grāmata piedod tādu stabilitāti visai dzīvei, un turklāt viņa neprasa nekādus papildu ieguldījumus, nekādu elektrības centru, par kuru pievadīt strāvu, un nevar viņu ieslēgt tā kā magnetofonu arī ne. Grāmata ir milzīga vērtība kā pieminekļi. Balvas saņēmēja vidū ķīmijas doktors Pāvels Arsenjans. Viņš ir viens no augstākās raudzes zinātniekiem Latvijā. Arsenjana pētījumi par selēnu pielietojumu medicīnā pavēruši iespējas radīt jaunus pretvēža preparātus. Zinātnieka darbs ir ļoti nepateicīgs. Mums ir ļoti, ļoti daudz jāstrādā, un mums ir jācer, ka kaut kad tas ienāks gan klīnikā, gan pie pacientiem. Par profesionālo nozīmīgu ieguldījumu ģimnāzijas attīstībā apbalvojumu saņēma Rīgas valsts klasiskās ģimnāzijas direktors Romans Alijevs. Viņš ir viens no pirmarindniekiem, veidojot latvisku izglītības vidi gan ģimnāzijā, gan visā Latvijā. Mēs darām savu darbu, nedomājot par apbalvojumiem, bet vairāk domājam par to, kā mēs varam uzlabot situāciju izglītībā un tiešām tajā ceļā uz vienotu skolu. Ir daudz darāms, tā kā es arī varu to uztvert kā tādu lielu, lielu avansu. Ja. Uz skatuves saņemot balvu tika godināti arī majors Jānis Slaidiņš, fonda nāca līdzās vadītājs Arma Freiberga un centrs Marta par pašaizliedzīgo un neatlaidīgo darbu vardarbības pret sievietēm mazināšanā. Ministru kabineta balva ir arī apliecinājums, ka arī ikdienā ir svarīgi atcerēties cilvēkus, kuri veido labāku Latviju. Adar Līcīt, Ivans Mīlaus, Latvijas televīzija.